Labdien. Labdien! Labdien! Vai jūs man dzirdiet? Labdien, labdien, dzirdam, redzam, viss kārtībā. Bet mikrofonu būs jāslēdz ārā, lai netraucētu, ja? Tad es izslēgšu, tad arī jūs pati varat, ja? Jā, es izslēgšu tūlīt, jā. Gvido hostu nevajadzēs, tāpēc, kad es uztaisīju automātiski, bet jā, tā kā to nevajadzēs. Tā. Ko sākumā varbūt es iepazīstināšu ar sevi? Mani sauc Sintija, esmu vēl arī viena no kompānijas pārstāvēm, jo mēs jau augam ar katru dienu ar vien vairāk un esam jau kupls skaits. Šodien tad parādīšu prezentāciju, pastāstīšu, kas mēs esam, ko mēs daram un kāds tad ir mūsu tas vērtīgais produkts. Tā, slēgšu prezentāciju. Tā, visi ir redz ekrānu, ja? Viss kārtībā. Redzam, redzam, jā. Bet pirms tam es izdomāju, kad varētu uztaisīt tādu nelielu pārsteigumu jums. Tātad tie, kas ir pieslēgušies un tie, kas ir jauni, kas pirmo reizi vispār skatās, piedalās mūsu Zoom webinārā, tad tie, kas ierakstīs komentāros savu vārdu, uzvārdu un pilsētu, kurā viņš atrodas dzīvo, tad piedalīsies pēc tam arī mazā izlozē, kur dāmanā būs zobu pasta no kompānijas. Tā kā tie, kas šobrīd aktīvi čatā apakšā var ierakstīt savu vārdu, uzvārdu un pilsētu, kurā attiecīgi jūs dzīvojat vai esat. Un pēc attiecību pēc Zoom webināra es uztaisīšu izlozi visticamākās līdz šim vakaram vai nu rītdien, bet tad arī būs zināmi rezultāti. Tā kā aktīvi rakstat, piedalaties, klausaties, skatāties un, ja kāda informācija vajadzīga, droši arī pierakstat. Nu, tad mēs sākam. Tātad šodien pastāstīsim par veselību un biznesa iespējām sadarbībā ar kompāniju Villavi ar produktu no Taigas. Tad ko vispār šis produkts dara? Tā. Mikrofoniņus jāslēdz ārā, izslēdzām. Tad produkts optimizē ķermeni, enerģiju un laiku. Šo visu saliekot kopā vienā brīnišķīgā kompānijas produktā vai produktos, produktu sortimentā. Un tādējādi mēs varam uzlabot savu veselību un kļūt par labāku versiju katru sev pašam. Tad nedaudz, protams, sākumā par kompānijas vēsturi. Kompānija ir dibināta 2009. Gadā. Kompānijas dibinātājs ir Dimitrijs Laevskis un Inna Šuškova, grūti izrunāt krievu uzvārdus, tas nekas. Tad attiecīgi šie ir tādi cilvēki, kas šajā nozarē jau darbojās jau no 90. Gada sākumu, un, protams, katrs labs uzņēmējs kaut kādā mirklī nonāk pie secinājuma, ka viņš tomēr grib darīt kaut ko arī pats un strādāt sev, radīt aiz sevi skaistu uzņēmumu, bet, nu jāsaka tā, tad 14. Gadā Dimitriju smagi, teiksim, viņš smagi pārcieta insultu, kas īstenībā ir arī kompānijas produktu sākums. Tā radās Taiga 8. Ciešā saistībā ar to, kad kompānijas prezidents pārcieta insultu. Bet kāpēc? Tāpēc, kad pārciešot insultu, viņš ir zaudējis gan runas spējas, gan daļēji ir arī atmiņu un ticis arī paralizēts daļēji ķermeņa daļas, kuru viņš nevarēja kustināt. Un
Tajā laikā ārsti pateica, ka Izredžu ir ļoti vispār mazas cerības, kad viņš spēs atgūt normālu dzīves ritmu, kļūt par veselīgu, pilnvērtīgu vīrieti savos 40 gados. Un, protams, visi draugi radi ir sašutuši, bet viņa optimistiskais draugs tajā laikā sociālajos tīklos ierakstīja aicinājumu lūgumu atsaukties jeb kādus kompānijas, jeb kādus produktus, dabas līdzekļus, kas spētu viņa draugu atgriezt normālā dzīves ritmā. Un, protams, nebija ilgi jāgaida, kad uz šo aicinājumu atsaucās tāda kompānija kā Soligift, kas šobrīd ir viens no farmācijas gigantiem Krievijā. Un viņi tajā laikā jau ražoja dabīgo līniju, kas ir saistīts ar skujokoku biomasu polifenoliem. Bet vispār izsenis kompānijas vēsture nāk jau no 1933. Gada no Austrālijas, kur aktīvi Austrālijas zinātnieki sākuši pētīt šo, teiksim, produktu. Bet kāpēc? Tāpēc, kad mēs cilvēci nemitīgi domājam par to, kā maksimāli izmantot mums esošos resursus, tad ko mums ražot papildus no tā, kas mums ir, paralēli tam, ka mēs jau kaut ko ražojam, tad šeit runa iet par kokmateriālu iegūst procesiem un attiecīgi iegūstot apaļkoku, kas tiek pēc tam pārstrādāts dēļos un citos izstrādājumos un blakus produktos, kā arī celulozē un visās citās lietās, tad pāri paliek koku zaļā biomasa, kas principā ir skujas, Un tad tiek domāts par to, kur tad šīs skujas likt un kāpēc vispār, nu, ko var iegūt no šiem brīnuma līdzekļiem kā skujas. Jo mūsu senči arī Latvijā jau sen atpakaļ, jau 100 gadus atpakaļ ieguva arī no skuju kokiem dažādas vielas un smēras un visu pārējo. Tad tieši no tās zaļās biomasas atklāja, kad ir tāds sastāvs polifenols, tāda viela, ko uzņemot cilvēks organismā, spēja atjaunot. Tad šī ir tāda viela, kas visu spēja atjaunot. Un tādējādi tiek radīta Sibīrijas komplekss, kur netiek iznīcināta meža, bet tie ir blakus produkts, attiecīgi meža apsaimniekošanas procesos. Un, protams, Dimitrijs tajā laikā sāka dzert polifenolus, un viņš varēja atteikties no medikamentiem, kas bija ļoti spēcīgi. Viņš atguva normālu veselību, principā dažu mēnešu laikā, pēc tam, kad viņš ir sācis lietot uzturā polifenolu vielu, kas nāk tieši no eļļu šūnu sos. Un tā arī radās tā taiga 8 līnija, tad Dimitrijs ar šo produktu atguva savu veselību, un viņš saprata, ka tas ir tāds produkts, ko viņš grib aiznest visā pasaulē, un pateikt, ka ir alternatīva esošajām aptiekas lietām, zālēm un vitamīniem. Ja jūs lietosiet taiga 8 savā ikdienas uzturā, jums nebūs jāiet uz aptieku pēc uzturu bagātinātājiem, jums nebūs jāpērk medikamenti, izņemot, tie ir tiešām specifiski ļoti nepieciešami, jo nu, šis produkts negarantēja 100% tur visā tā kā, bet viņš atjauno organismu. Un tādējādi radās attīrīšana un atjaunošanas līnija Omo Deos, kas ir ārējais skaistums un prāta un ķermene optimizēšanas, kas ir ēra līnija, kas nozīmē maksimāli dabūt no sava ķermaņa, prāta, koncentrēšanos un tās lietas, un tāpēc ir vajadzīga arī mūsu optimizēšanā. Bet kas vispār ir tāds vārds polifenoli? Skan jau skaisti, vai ne? Tad polifenoli ir tāda ļoti dabiskas izcelsmes viela, kas ir bioregulātori, kas ir sastopami visos dzīvajos objektos. Tad viss, kas mums apkārt ir dzīves, arī šim dzīvēm sastāvā ir polifenoli, arī man cilvēku organismam un jums katram. Tad polifenoli ir sastopami gan cilvēku ķermenī, gan baktērijās, mikroorganismās, sēnītēs, šūnās, tiešām visur, kur pat vismazākajās niecīgajos mikroorganismos, kas arī mums kā, nu, teiksim, brīvajos radikāļos, jebkur. Tad viņš ir iekļauts cilvēka glikoproteīna veidošanas ciklā un svarīgs daudzu šūnu struktūru veidošanas procesos. Bez attiecīgi bez polifenola mums cilvēku organismā nekas nenotiek. Tāpat arī augiem visā zaļajā masā attiecīgi Tā, slēdzam mikrofonu sārā.
Tad augiem attiecīgi visā zaļajā masā ir šie polifenoli, kas augam liek funkcionēt. Bet šī polifenola augs nespēja uzņemt skābekli, viņš nespēja augt, viņš nespēja atjaunoties, viņš nespēja cīnīties ar savām slimībām. Attiecīgi augam vajag polifenols, lai viņš eksistētu, bet šī polifenola tas augs vispār neeksistētu. Tad attiecīgi šī esošos polifenolus var izolēt, attiecīgi no augiem mēs varam izolēt, un ja mums ir cilvēkam polifenola deficīts, mēs viņu varam lietot savā ķermenī šo deficītu izlabot. Tad ko polifenols vispār tādu dara? Aizsargā mūsu šūnu membrānas, veicina aknu šūnu atjaunošanos, normalizē detoksikācijas procesus un stiprina imūnsistēmu, aktivizē glikoproteīnu biosintēzi, kas ir nepieciešama tieši imunoglobīnu un interferonu veidošanos procesos, ļoti svarīgs. Bet tās ir tikai dažas nianses, kur viņš var palīdzēt, jo ir ļoti daudz citas lietas. Pēc tam jūs sapratīsiet, kāpēc. Tad cilvēka ķermenī polifenols vispār pārveidojas tālāk jau par doliholiem. Tad augiem, sēnītēm un tā tālāk ir polifenols, cilvēkiem šo sauc par doliholiem. Tas ir principā viens un tas pats, bet mainīgi nosaukumi, nu, cilvēks ir cilvēks, pišķiņa augstākā, teiksim, pakāpē, un tāpēc cilvēkam viņu sauc par doliholiem. Un arī cilvēku organismā tiešām šī ir specifiska viela, kas palīdz atjaunoties. Principā cilvēka organismā dažādos orgānos, piemēram, smadzenēs dolihola ir daudz reizes vairāk, savukārt citos orgānos mazāk, visvairāk, protams, ir aknās, ir arī aizkuņa dziedzerī, piendziedzerī, solnīcās, aknās, nu, pilnīgi visur mūsu katrā šūniņā ir sastopams doliholi, kas principā ir tie paši polifenoli. Tad, ko vispār, kas notiek, ir deficīts, tātad mums samazinās imunsistēmu, tātad pavājinās. Mēs esam daudz uzņēmīgāki arī pret Covid, kas mēs esam daudz uzņēmīgāki arī pret dažādām slimībām, pret saaugstēšanos, apaugstēšanos, gripu. Mēs, principā, ja mums pavājinās imunitāte, mēs ātrāk visu, ko uzņemam. Tad arī, protams, mielorganizācijas procesā, kad mūsu katrai nervu šūniņai, nevis šūniņai, bet katram nervu stiebriņam apkār ir tāds mielīna apvalds, kur ir ļoti svarīgi tieši polifenols, un ja tas ir deficītā, tad mums attiecīgi sāp nervi. Kas tad notiek iekšķīgi lietojot polifenolus? Ko tad mēs varam iegūt? Tad uzlabot principā visu mūsu organismu funkciju, tad principā līdz 25-30 gadiem doliholi, ja polifenoli izstrādājās ļoti aktīvi, tad respektīvi mēs līdz 30 gadiem esam enerģijas pilni, varam iet un dziedāt un iet uz tusiņiem, otrā rītā celties un doties uz darbu, un tad jau ap 25 uz augšu mēs sākam jau palikt lēnīgāki, mums jau ir enerģijas trūkums, miegainība, nespējam no rītiem piecelties, esam nomākti reizēm, un tas viss ir saistīts īstenībā ciešā sadarbībā ar mūsu doliholu līmenī tieši mūsu organismā, un tāpēc ir ļoti svarīgi šo deficītu laicīgi labot, attiecīgi uzņemot papildus polifenolu, mēs varam šo deficītu izlabot, un protams, izmantot tāpēc, ka mums ir līdzīgi tieši polifenolam ļoti līdzīga struktūra kā doliholiem. Nedaudz par faktiem, tad gan pie onkoloģiskām slimībām ir pierādīti, gan pie sklerozes, alerģijas un astmām, neauglības, hepatīta un daudzām citām lietām ir. Gribu, lai jūs saprotat, šeit visam ir zinātnisks pamats, jo polifenola ietekme jau, principā, ja runājam par Austrāliju, pēta jau nepilns 100 gadus, tad Latvija kādreiz PSRS sastāvā, nu jau principā 30 gadus, jo Latvijā izstājās no PSRS 90. Gadu sākumā, respektīvi nevis izstājās, bet cīnījās par savu neatkarību, jāsaka tā. Tāpēc, bet tajā laikā tā sadarbība un pētījuma notika tiešā sadarbībā ar Krievijas zinātniekiem, un arī šobrīd Latvijā zinātnieki pēta polifenolu ietekmi, un tas nav apstājies. Un mēs esam viena no zaļākajām valstīm, plus mīnus 70%, nu 68,5% no mūsu teritorijas ir meži,
Nu, galvenokārt suga ir skuju koki, kas ir galvenokārt arī egle. Un tāpēc mēs, protams, pētam to, kas mums ir. Mums ir Latvijas zaļais zelts. Un attiecīgi tad mūsu nervi ļoti ciešā saistībā ir ar to, kā jau es minēju. Ja mums ir tās nervu stiebriņš, ja viņam apkārt nav šis apvalks, attiecīgi nervi savā starpā saskaroties rada to reakciju, kad ir sāpes. Nu, tas tāpat kā vadiņus, nepareizo saliekam kopā, ir sāpes. Un tāpatās arī mūsu ķermenī, ja šis nervs ir pliks, nu, kails, jāsaka tā, tad attiecīgi saskaroties rodās problēmas. Tad... Nu, es neteikšu, varbūt, kur palīdz, bet ļoti daudzās lietās palīdz, jo šūnas mums ir daudz. Mēs sastāvam principā no šūnām. Šūnām vajadzīgs skābeklis, kas ir tiešā saistībā ar polifenolu daudzumu, jeb dolikolu organismā, kas piesaista katrai šūnai skābekli. Un ja mēs nevaram to piesaistīt, kā jūs zinat, ja cilvēks nevar dažas minūtes elpot, iestājās nāve, un tāpat ar šūnām ir, ja mēs nedodam savām šūnām skābekli, tad attiecīgi iestājās šūnu nāve un šūnas atmirst, un šūnas paliek arvien mazāk un mazāk, un mēs arvien ātrāk ātrāk novecojam. Tāpēc neatņemam saviem šūnām skābekli un dzīvojam ilgi, skaisti un veselīgi. Vienas tonnas skuju īstenībā var iegūt tikai 80 gramus kolesterolu. Jāatdzīr, atvaino. Jā, kaut kur atkal skaņa ir ieslēgta. Tā, slēdzam ārā. Tātad, jā, pētījumi arī liecina to, ka visvairāk tieši eglēs ir polipranoli un vēl ir ķinzi ginko belops, kur ir pierādīts, kad ir daudz, teiksim, šis tīrais polipranolu sastāvs, bet, nu, mēs jau koncentrējamies, protams, uz to, kas ir mums apkārt, jo mēs lietojam to, kas mums ir mūsu areālos, tas nozīmē, ka mēs vislabāk spējam uzņemt to, kas mums ir apkārt. Tad, kas vispār notiek mūsu ķermenī? Tad gan glikoproteīna veidošanās aizsardzība, gan neiroloģiskie uzlabojumi, gan uzlabo smadzeņu darbību, asins vadu sistēmu, spēcina imunitāti, gan reproduktīvo veselību sievietēm un vīriešiem, ja ir, teiksim, problēmas ar mazuļa ieņemšanu. Tad attiecīgi šajā gadījumā polipranols arī var palīdzēt. Tāpat pie holesterīna līmeņiem, gan pie cukura diabēta, tiešām ļoti daudzos gadījumos viņš var palīdzēt labāk kā pat zāles. Jo zāles neizārstē, viņas apārstē. Polipranols strādā šūnu līmenī. Tad šeit ir nedaudz par pētījumiem. Tiešām šie ir daži pētījumi, kas ir atsaucis uz pētījumiem. Viņus var arī atrast. Un te ir dažādi pētījumi, kā jau es iepriekš minēju, uz dažādām slimībām, uz dažādām ietekmēm, kāpēc vajadzīgi vispār lietot polipranolu. Tā kā, jā, Latvijā īpaši to pēta doktors Kuznicovs, tā kā, jā, tur arī var atrast šos pētījumus. Es ceru, ka jūs esat komentāros aktīvi sarakstījuši un gribat piedalīties izlauzēm, tad mūsu kolēģi Vineta, ļoti aktīvi liek arī skatos saites, tad jūs droši varat čatā esošās saites saglabāt, un tādējādi jūs varēsiet vēl izskatīt informāciju, attiecīgi papildus, iegūt vēl papildus informāciju. Tālāk runāsim par galvenajiem produktiem. Tad galvenie produkti, galvenais kompānijas flagmais, ja karoga nesēs, viennozīmīgi ir ekstra, jo... Ja rodās jautājumu, ar ko tad man sākt, es uzreiz varu ieteikt, sāciet ar ekstru, jo tur ir polipranols visa augstākajā koncentrācijā 85%, kas nozīmē, ja jums šis deficīts ir bijis ilgstošs, viņš ļoti aktīvi var salabot esošās, teiksim, jūsu kļūdas organismā, kad kaut kas neiet pareizajā virzienā. Tad ko viņš dara? Atjauno aknu šūnas, optimizē ķermeņa sistēmu darbību, nostiprina gan ķermeni kā tādu aizsargspēju arī pret toksīniem un dažādiem vīrusiem, aktivizē atjaunošanās procesus un uzlabo reproduktīvo funkciju un palielina, protams, ķermeņa izturību pret dažādiem stresiem un normalizē hormonu līmeni. Otrs tāds izcils produkts ir Stone, kas nozīmē, ka
Šis ir produkts, kas ir tīri attīrīta organismu lietojam 25 dienas, divu nedēļu pārtraukums, bet viņš ir paredzēts, lai attīrītu mūsu organismu, sastāv no fulskābēm un humīnskābēm, humīnskābu saļiem, kas galvenokārt ir tie, kas mums iztīra katru šūnu, atver šūnu membrānas un ielaiž šūnās vairāku vitamīnu un minerālu vielu, kas ir ļoti nepieciešamas. Tad, protams, spēja nomākt vīrusus, kad ir aktivitātes periods un izveda toksīnus gan no zarnām, gan no asinīm un imūnās aizsargspējas uzlabošanā. Protams, arī audu reģenerācijas pātrināšanās un, protams, citu saistībā, teiksim, ar iekaisumiem ir pierādīts, ka arī ārīgi lietojot uz ādas, viņš spēja izdarīt savu darbiņu. Tad, protams, imūnsistēmas uzlabotais blends, tad sastāv no sešām taigas ogām, jo taiga, kā mēs zinām, ir pasaulē viss viena no tīrākām vietām, kas nav piesārņota, nav dažādi izmeši un nav ķīmiskās rūpniecības. Tāpēc šīs ogas iegūtas tajā areālā, protams, ir daudz veselīgākas, ar vitamīniem bagātākas un bez ķīmiskās ķīmijas piejaukuma, jāsaka tā. Tad 96% viņa ir sulas koncentrāts, kas nozīmē, ka jāšķēd ar ūdeni, jo tāpat iedzert viņu diezgan kā citronu ēst, jāsaka tā, bet var mēģināt pa glāzē, protams, tas var ietekmēt arī kuņģi, tiem, kam ir čūlas, lai nekairinātu, iesaka, protams, šķaidīt. Tad viņš ir kā vitamīni pilns, bagāts ar vitamīniem, stiprina imunitāti un aizsargā organismu vīrusa un baktērija laikā. Ieteicams, ir īpaši ziemas periodos lietot arī tagad, kad ir koronavīrus, viennozīmīgi iesaka arī kompāniju, jo ir jau pamazām daži pētījumi veikti tieši uz COVID seku novēršanu. Brain oils. Viss tāds, sākumā es viņu izlasīju, man likās kaut kas dīvains. Bet ne, ka tajā visā iedzinās, tad tā ir tāda speciāla eļļa, tiešām eļļa, kas sastāv no kokosrieksta, šķidrā formātā, bet ar polipirenolu sastāvu. Un šī eļļa ir vērsta uz smadzeņu darbības aktivitāti, tad aktivizē smadzenes, uzlabo mūsu domāšanu, koncentrēšanos pie smagiem, teiksim, grāmatvedēm viennozīmī, kad nāk attiecīgi periods virsū, kad ir gada sākums, intensīvs darbs vai arī skolniekiem, studentiem, arī jebkuram citam cilvēkam, kam vajag mieru, harmoniju un nosvērtu prātu. Viennozīmīgi iesakam šo eļļu, jo viņa dod arī enerģiju, bet tajā pašā laikā palīdz arī iegremdēties ketozē, kas nozīmē, ka pārstāv jūsu ķermeņa domāšanu dedzināt taukus. Tad viņa māca jūsu ķermenim dedzināt taukus, un tādējādi jūs arī nedaudz varat sākt pakāpeniski notievēt, ja jūs ilgstoši šādu eļļu lietošiet, jūs dabīgā formātā sāksiet tievēt, jo organisms sāks jums ņemt tauku rezerves un dedzināt viņas. Tā kā tas ir viennozīmīgi ieteicams produkts, un, protams, tiem, kam ir jālieto ikdienā antidepresanti un citas ar smadzeņu darbības saistītas vielas un zāles, arī viennozīmīgi iesaka, jo tādējādi var sakārtot šo lietu. Protams, kas tad būtu arī bez vispār šie produkti bez skaistuma līnijas, jo mums jau ir jārūpējās ne tikai iekšīgi par mūsu organismu, bet arī ārēji. Un kompānija ir uztaisījusi tādu produktu līniju, kas ir ar nosaukumās arī tur 30 minūtes, 2 minūtes, kas ļauj mums saplānot mūsu laiku, attiecīgi iekļaujoties noteiktajā laikā. Tad nedēļas intervālā, ja mēs iemācīsimies saplānot, mēs varam šīs attiecīgi lietas izmantot un mēs mācīsim arī par sevi paliet, tā kā parūpēties. Alginātu maskas, kas tad vispār tās tādas ir? Tādas maskas, kas saglabā mitrumu. Attiecīgi pēc alginātu maskas noņemšana jums paliks ļoti mitra, mīksta, maiga seja, kur būs arī noticis liftinga efekts, kur būs arī kolagēnu šķiedru stiprināšana un aktivizēšana, kā arī optimizēta vielmaiņa limfa, kas nozīmē, ka ātrāk sāk strādāt organismā vielmaiņa tieši šajā zonā. Un, protams, izlīdzina nepilnības, baro un pagarinē jūsu jaunību, jo šī ir galvenokārt maska sejai. Protams, var mēģināt arī citām vietām, bet, protams, sejai. Foršas, labas, lieliskas zubu pastas,
Homo Deus līnijā, kas ir melnā, vairāk balinoša un zeltā, kas ir īpaši tāda pretiekaisu miedarbība. Tiem, kam ir problēmas ar smagan asiņošanu, viennozīmīgi iesaku sākat pretiekaisu miedarbību, jo attiecīgi ilgstoši lietojot, jūs šo jautājumu sakārtosiet. Man arī tas bija, un šis jautājums man šobrīd sakārtots. Dāvanā, protams, bambusā birstīte, kā jūs redzat attēlā, tad ļoti, ļoti patīkama maiga. Un, protams, 30 sekundžu serums, lietojam rītos vakaros, liftinga efekts uzreiz, kā es saku, tikko uzliekam, uzreiz jau jūtam, ka āda savalkās. Protams, metabolismu regulē šūnu metabolismu, elastību izlīdzina struktūru un reliefu, sintezē kolagēnu, mitrina un izgaismo. Ļoti vajadzīga lieta mūsu skaistumam tieši sejai. Tālāk mēs nedaudz parunāsim par atsauksmēm. Es joprojām ceru, ka jūs rakstat aktīvi čatā savus vārdus, uzvārdus pilsētas, lai piedalītos izlozē par zobu pastu. Un izloze tiks visticamāk šīs dienas laikā rītdien, un tad arī paziņosim rezultātus. Tas tā, lai jums arī interesantāk un noteikti klausoties visu, ko mēs jums sniedzam. Tagad runāsim nedaudz par atsauksmēm. Tad... Mūsu komandā, jeb kompānijā Latvijā ir arī dažādi cilvēki, kas intensīvi domā par savu veselību, ne tāpēc, kad gribas uzlabot, bet tāpēc, ka tā ir, teiksim, jā, kāds kaut ko gribēja teikt? Klusums. Jā, tad attiecīgi intensīvi domājot par savu veselību, tad... Reāls piemērs cīņā ar laimas slimību Ilva, un attiecīgi Ilva šo problēmu ir sakārtojusi. Viņa pirka dārgas zāles no Amerikas, viņai bija nervu raustīšanās un daudzas citas ar miega traucējumiem, depresija, nogurums un visas citas lietas, un laimas slimību tik vienkārši nevar atklāt, un kamēr tika šī problēma atklāta, bija jau šī slimība ļoti daudzas problēmas, izveidojusi un sadarījusi. Ilgstoši meklējot produktus, attiecīgi Ilva uzgāja šo kompāniju Vilavī, un, protams, kāpēc nemēģināt, ja tev reāli vairāk nav cerības kaut ko mainīt savā, teiksim, ikdienā, un kad tu saproti, ka ir ļoti slikti, tad Ilva lieto ikdienā gan Brain Oil, gan Extra, gan Stone, gan Blend un citus produktus, kas ir īsa laika periodā, principā 3 mēnešu laikā viņa šo, teiksim, ķermeni sakārtojas tik tālu, ka viņa saka, paldies kompānijai par to, ka viņai ir šādi produkti, un viņai arī ir viena no tiem cilvēkiem, kas, ar kuru ir noticis milzīgs brīnums, un ir sakārtojusies viņas problemātiskās lietas, problēmas ķermenī, un tieši laima slimība ir apslāpēta, izārstēt, protams, viņu nevar, bet viņa ir apslāpēta, kas nozīmē, ka... Šobrīd nav būtiskas, būtiski izjūtamas sekas. Tāpat tās ir arī komandā pieredze ar COVID pacientiem, kas ir pēc COVID ļoti veiksmīgi atkopušies un daudzām citām smagām, teiksim, slimībām. Tad runājot vēl par atsauksmēm, šeit ir atsauksme tieši no mana viena gada dēla vecuma, viengadīgā dēliņa. Tad labajā pusē ir darbatīta, teiksim, pazīmes tieši no produktiem, uzturā, no pārtikas. Tādējādi ilgstoši lietojot nepilnās 2 nedēļu laikā, 4 pilienus ekstra un stonu no rītiem un 4 pilienus vakarā. Attiecīgi ir iegūts jau šāds rezultāts, kas nozīmē, ka darbatītā, nu tā kā apslāpē niezi, pleķus, tos asumus, un tādējādi var uzlabot arī maziem bērniem, jo produkts ir reāli dabīgs, 100% dabīgs produkts, kas ir pārtikas produkts. Tas nav uztur bagātinātājs vai kaut kāds, es nezinu, kas vēl zāles un tā tālāk, reāls pārtikas produkts, un tādā kategorijā viņš arī iet, jo tā ir pārtikas produkts ar uzlabotu sastāvu. Tad mūsu pašu atsauksmes, dermatīta ārstēšanā, nervozitātes samazināšana augstā zemā cukura līmeņa gadījumā normalizējās. Matu izkrišana tiek novērsta, ātrāk atlapšana pēc dažādām operācijām. Tie ir tiešām reāli piemēri no mūsu pašu cilvēkiem. Nedalāmies ar svešu cilvēku atsauksmēm. Šeit ir reāli piemēri no Latvijas cilvēkiem. Tad samazina pumpas, sēnītes, alerģijas uz ādas, kas ir tieši saistīts ar mūsu aknu darbību. Psoriāzes slimniekiem, kas esmu arī es pati, samazinās viennozīmību psoriāzes izpausmes
nomierinošs, uzlabo miega kvalitāti, jo pirmais, ko es jūtu, bija tas, kad īstenībā es no rītiem ļoti labi varu piecelties, man nevajag pat reizēm modinātāju, jo es pieceļos dažas minūtes pirms un es jūtos gatava enerģiska jaunai dienai. Un tas ir tas pats pirmais, ko cilvēki izjūt, lietojot šo produktu, tad atjauno enerģiju un spēju koncentrēties. Tā kā ļoti daudz pozitīvu pozitīvi ietekmi mūsu ķermenī, tad Vilavija vispār ir 264 pilsētās un 29 valstīs. Tad Eiropā šobrīd notiek visu produktu sertifikācija, kas nozīmē, ka drīzumā visticamākais viss sortiments būs pieejams arī Latvijā un citās Eiropas valstīs. Šobrīd ir pieejami 13 produkti, bet tie ir paši galvenie, kas arī mums ir vajadzīgi. Protams, mēs arī gribam visus pārējos, bet mēs varam arī sūtīt no Krievijas attiecību. Uz Latviju, bet pozitīvākais ir tas, ka arī Latvijā uz vietas ir jau nolikta, kas nozīmē, ka ir daudz ātrāk un lētākā piegādē. Tas, jā, sertifikācijas process šobrīd notiek arī citās pasaules valstīs, arī Amerikā, kompānija aktīvi darbojās Kazahstānā un Krievijā, ļoti aktīvi šobrīd ienāk Eiropā, kas ir milzīga biznesā iespēja arī jums, kas šodien piedalās Un noteikti jautājiet saviem uzaicinātājiem, kas jums nosūtīja linku, viņi pastāstīs viennozīmīgi vairāk. Bet kāda ir tad šī doma? Jūs šo produktu pasaulē varat aiznest arī cilvēks caur cilvēku atsauksmes caur atsauksmēm. Un tā mēs viņu arī virzam. Cilvēks caur cilvēku atsauksmes caur atsauksmēm. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Runājot tālāk. Kāpēc vispār veidot biznesu, pat ja es neesmu biznesmens, kāpēc man vajadzētu kaut ko tādu darīt? Tad pirmais ir tas, ka produkts kā tāds ir ļoti unikāls, jo viņiem ir patents. Tas nenozīmē, ka šādu produktu varēs ražot kurš katrs vai kurš grib, kurš negrib. Šis produkts ir unikāls kā tāds, viņam ir zinātnisks pamatojums un zinātniska pieeja ar produktu izstrādē, jo šīs trīs lietas, kas ir polipernols, egļu, skuju, šūnu, sula, Plus ir tāds priežu pasta, saucamā, šīs lietas trīs nevar ielikt vienā produktā ļoti daudzas kompānijas, un ļoti daudz to ir mēģinājuši darīt, bet ar japāņu tehnoloģiju, kas arī ir aizsargāta un ir inovatīva, ir izdeviešies trīs komponentus salikt vienā, kas nozīmē vienā vārdā Sibīrijas kompleks, un šim kompleksam ir patents. Tā kā neviens cits tādu šobrīd neražos, un tas ir... Ļoti lielisks veids, ja jums patīk produkti, tad jūs viņu varat arī nest tālāk pasaulē. Tad viennozīmīgi ir tikai labas atsauksmes. Nu labi, es teikšu, 98% ir labas atsauksmes, divi ir tādi, kas varbūt neizjūt kaut kādu, 2% ir tādi, kas neizjūt kaut kādas īpašas ietekmes. Tad produkts efektīvs, analogs nav. Jūs varat veidot savu online biznesu, jūs varat veidot savu biznesu, atrodāties uz zemes, pat nestrādājot online. Tām metodēm, kādām mēs strādājam, to mēs jums varam arī pastāstīt, kā veidot šo biznesu. Tas ir jūsu personīgais brends, jūs attīstat šo produktu kā savu uzņēmēju darbību. Protams, iespēja strādāt attālināti, nav jādodās uz birojiem. Pirmie rezultāti jau ir pēc 1, 2, 3 mēnešiem, cik mēs aktīvi paši darbojamies. Un, protams, no mūsu komandas ir pilns apmācības un atbalsta process. Un tas ir pats svarīgākais, jo mēs atbalstam savu komandu, kā jau minēja Eiropas sertifikāti, un noliktava Latvijā, kas visu atvieglo. Eiropas tirgu kompānija vispār ir ienākusi aptuveni no 2020. Gada sākuma, bet tāda aktīva attīstība notiek tikai no 2020. Gada novembra, kas nozīmē, ka jums ir visa plašā Eiropa pieejama. Tad, protams, individuāli pieeja katram partnerim. Daudz jautā, nedaudz par to, kāds tad ir tas biznes, ko es varu iegūt. Tad, protams, tā viennozīmīga ir procentuālā izmaksa līdz 21%, bet tas ir pašā sākumā, jo kompānija ir tāds ļoti interesants marketing plāns, kas ir hibrīd marketing plāns, un šeit tās izmaksas ir vairāk, jo kompānija saviem partnerim atdod 56%. Vienas no augstākajām izmaksām vispār šobrīd tīklā esošajās kompānijās, kas ir ļoti būtiski, jo ir dažādi bonusi. Ļoti viegla un vienkārša attīstība. Tad redzam, augšpusē esat jūs. Jums katram ir jāsaprot viena lieta galvā. Ja jūs katrs spējat atvest divus cilvēkus, tad viss.
šāds ir jūsu bizness, un jūs šādi varat virzīties pat līdz pēdējai kompānijas kvalifikācijai un saņemt labas un lielas atlīdzības. Ja katrs mēs sapratīsim, cik vienkārši attīstīties divi pa divi. Un kompānijas marketinga plāns ir balstīts uz to, ka mēs ļoti viegli varam attīstīties. Tad jūs esat augšā, jūs piemēram pirmajā mēnesī atvedat vēl divus cilvēkus, otrajā mēnesī jūsu divi cilvēki atved vēl divus cilvēkus, trešajā mēnesī jūsu katrs no otrā līnija esošajiem četriem cilvēkiem atved piemēram vēl divus cilvēkus un līdz ar to jau trešajā līnijā jums var izveidoties astoņi cilvēki. Tad cashbacks. Kompānija mums katram partnerim maksā cashbacku par mūsu pirkumiem. Mentor bonus. Komandas procentuālā izmaksa un tālāk jau sākās vēl skaisti lieli bonus, kas ir binārais bonus, attiecīgi autobonus, izaugsmes bonus un tur ir vēl neuzskaitīti bonusi, kas vēl tālāk ir. Tā kā attīstība ir ļoti vienkārši, ir jāsaprot elementāru stratēģiju. Ja šo stratēģiju jūs saprotat, tad jums būs ļoti viegli attīstīt arī šo biznesu pašiem vienkārši lietojot produktu. Nav nekas, nu nekas sarežģīts, vienkārši lieto, iegādājies, izstāsta diviem cilvēkiem, atved divus cilvēkus, ko viņi dara. Viņi lieto, izstāsta diviem cilvēkiem, atved divus cilvēkus. Tik vienkārši ir attīstīt šo biznesu šajā kompānijā. Ļoti, ļoti vienkārši. Tad, plus, mīnus. Šeit labajā pusītē apakšā ir redzams vispār izaugsmas iespējas. Tad pie viena karāta, kas ir aptuveni 3-4 tūkstoši eiro, jūs jau saņemsiet plus, mīnus 300 eiro. Pie diviem karotiem tie jau būs līdz 900 eiro un pie trīs karātiem tie jau varētu būt līdz 2000 eiro. Plus, automašīnas bonus. Ļoti skaists automašīnas bonus, kas nozīmē to, kad kompānija partnerim, kas sasniedz 13 tūkstoši eiro apgrozījumu un notur tos 4 mēnešus, tad dāvina automašīnu no sevis un jūs tā ar jūsu rīcībā braucat, paudat un dzīvojat. Tā kā tas ir ļoti labs bonus, kas ir daudz tuvākā citām kompānijām, kas ir 13 tūkstoši eiro apgrozījums. To mēs varam ik viens un tas ir reāli sasniedzams rezultāts. Mums jau ir viens cilvēks komandā, kas ir ticis līdz šim autobonusam, ir jānotur tikai rezultāts. Tāpatās, es domāju, ka tuvāko mēnešu laikā mums varētu pienākt vēl kādi 2, 3, varbūt pat 4 partneri. Un tā līdz mēnešu beigām, es domāju, ka mūsu komandā varētu būt jau 10 automašīnas. Tas ir mūsu mērķis, un mēs esam ļoti mērķiecīga komanda, vērsta uz visu cilvēku attīstību. Šeit jūs nestrādāsiet viens pats. Šeit jūs strādāsiet kopā ar komandu. Jums būs gan darba instrumenti, kā attīstīties, jums ir labs produkts, tātad uzlabosies veselība. Ietaupīsiet noteikti viennozīmīgi aptiekā vai arī kaut kur citur kādās lietās, ko jūs varbūt nevajadzīgi izlietojat tieši veselības uzlabošanai. Jā, tā kā tas viennozīmīgi reāli, jo jāsaprot arī tas, kad šeit ir 100% atbalsts. Mēs visu laiku līderi domājam, lai jauni attīstītos un daudz kur tā nenotiek. Daudziem ir, forši, ka tu atnāci, jā, viss darbojies, bet šeit mēs aktīvi domājam, lai jauni attīstītos, jo šeit ir roku rokā. Ja neattīstīsies jaunais, mēs kā līderi vispār nevaram attīstīties, jo mums ir jāaudzē sava komanda, savi cilvēki, mums ir viņi ir jāattīst, viņiem jāstrādā. Tā kā šeit ir cimca rociņa princips. Tā kā, jā, nu, šodien ļoti veiksmīgi 1 minūte un 30 sekundes palikušas. Paldies visiem jums par uzmanību. Man prieks bija, kad jūs atnācāt un skatoši čatā ļoti aktīvi esat sarakstījuši gan savus vārdus, uzvārdus valstis, pilsētas. Tā kā vienalga, kur jūs atrodaties, biznesu ar šo kompāniju var veidot jebkurā pasaules vietā, un jūs partneri var būt arī, nezinu, no Kanādas, no Amerikas, no citām pasaules valstīm. Tik vienkārši saprast, ka jāatved divi cilvēki. Tad katru sestdienu mums notiek šāda Zoom webināra pulkstens 10:00. Mums ir 12. aprīlī uzsākts arī pavasarā detoks maratons, ko rīko mūsu foršie komandas līderi. Un, protams, mūs var atrast Vilavī Eiropa gan Facebookā, gan arī Instagramā. Lai jums visiem forša, skaista sestdiena, saulaina, pavadat kopā ar ģimeni un baudat burvīgo laiku, jo nāk pavasaris. Tā kā aicinat arī uz nākamo reizi vēl kādu piedalību.
piedalīties, kam šis viss ir ļoti aktuāls un vajadzīgs. Tā kā paldies visiem par uzmanību. Tā.